Bija tā, kad es spēlēju Credo 4 baltos krēklos, un pienāk viens vīrs pēc koncerta klāt, angliski runa izrādās amerikāņus, paspiež roku un smējās. Prasa, kā man sauc, es saku, man sauc Armands, viņš smējās, viņš rāda ģitāru, viņš saka, es esmu Dons Krēmers, Don Krēmer, uzvārds jau Krāmers. Tā mēs iepazināmies, izrādās muzicis, ģitārists, un sākām runāt un tā, un kaut kā nodibinājām kontaktus, un pēc kādu laiciņu izrādās, ka viņš savu Gibsonu pārdod. Jā, un izrādās, viņš saka, sieva man neļaujas nopirka vēl PRS un Gibsons. Divas ģitāras pa dārgu, sieva neļauj turēt divas. Saka, labi, dod šurp, savāc ar visu viņu čehalu, ar visu viņu uzvāri. Viņš bija uzpūtis virsū, ka Kramer, un tā es viņu atstājis neko. Viss tā kā ir, nepatīk tur kaut ko tur uzlabot vai tur piepulēt vai pārtaisīt. Tā kā tas dabīgi viss nāk tā, lai tas ir. Tā es tiku pie Gibsona, vienkārši Gibsons tā ir klasika, un kādreiz pašos Credo pirmsākumos man bija tāds Japāņu Elmaija, kas bija Gibsona kopija, un bija ļoti labs instruments, un kādreiz no manis viņš aizgāja pie Sergeja Cupova, un tu dzirdēts tāds cilvēks, kurš ar indiešu muziku ļoti aizrāvās un sarodu spēlē tādu instrumentu. Un tā viņš bija kādu laiku ļoti ģitāru muzikā iekšā, un viņš no manis to ģitāru ieguva. Un es sapratu, kādreiz es tomēr to Gibsonu gribu, un tad pienāca tas īstais brīdis, un sapratu, ka šis ir īstais, kas man jāpaņem. To Gibsonu viņam ir uzlikti DiMarzo, Tonzone un Air Norton pāris, ja? Tas pats tas Dons, no kā es viņu nopirku, bija uzlicis, un viņš kaut kā viņš saka, viņš tā ir pieredze, viņam patīk tā skaņa. Viņš saka, viņš arī savam PRS-am Custom 24 noņēmis tos noņēmies noslūs līdz šitos, saka, kas paliet? Un viņš saka, viņi tādi, ka viņi ļoti tīri un konkrēti ir. Un es saku, tā klubā spēlēt, tā it kā neko tādu nejūt, bet tā kā, tiksim, uz ogras estrādes un tādiem lieliem steidžiem, kad uzkāp, ka tu var uzgriezt to Marshall Rickie, tā tik tu jūti, kā viņi dzied, un ka tīri tādi un konkrēti un nesmērē. Ir kam kaut kas cits patīk vairāk, un es tā saprotu, jā, baigā štēli ir. Kad viņi ir gan humbuckeri, tad niknāki, nepazaudē kaut kur arī to Gibsonu bišķiņ to skanējumu, bet uz lielā steidžu tad jūt, ka dzied riktīgi, tāds apaļš, tāds Gibsonu, tāds tums ir. Jā, ir viens, teiksim, trūkums, ko citu var uzskatīt, tie, kas tur baigi pa augšām spēlē, ka te ir 22 ladas tikai, un arī, kad tas 22, nemaz nav tik viegli tik klāt, tur ir bišķiņ jāpapūlās, jā. Kādi tur gabalos ir kaut kādus soli, tur es tā knapi. Tāds norts tieši soli, to pēdējā lada jāpaņem, jānovāk precīzi, tur tā bišķiņā. Ja tu kaut ko vairāk grib darīt, tad tur nav tik viegli. Tas domās varbūt citai muzikai, kur tur vairāk te pārpakšu var spēlēt un tādu. Jā, es teiksim ar te kaut kādu tremolo vai tādu klenģeru pavadošam tādā. Nosaukums viņam. Jā, tieši šiem pašam skandarbam, ko es tīt, ka tu ievadi, sāk spēlēt, tas. Skaņa kaut kādu drusku tādu veidojošu, tas efekts tāds īpašs. Jā, ar, tiksim, to flanger kā tādi veselā programmā, kas man ir, tiksim, divas daļas,
Es vienā vietā viņu tik izmantoju tādu konkrētu, viss vairāk arī ne. Arī kaut kāds tur vahus varbūt, arī divās, trijās varbūt vietās visu tādu koncertu programmu. Viņas par tiem efektiem. Nu, delays ir tas, kas vienmēr soliņas praktiski, tas to es lietoju un tā, bet tādus ļoti dziļus efektus un tādus, kas ir nu, tā ļoti uzkrītoši, tos tā pavisam tā. Kaut kur, nu, kad jūt, nu, tā kā koks uz acis, bet vienā vietā viss vairāk ne. Turpinājums tam pašam stāstam par Donu Kremeru. Tā kad vēl šeit Latvijā vēl nebija Schecter ienākuši un vēl nekad viens netirgoja, viņi jau šeit bija internetā apskatījies, ka nu tā vizuāli ļoti, ļoti tāda simpātiska ģitāra un visas tās manas prasības, ko es gribēju tieši šajā ģitārā ir apkopotas, gan 24 slades, arī caurlaistais līmētais grifs, fiksētais bridge, arī EMG pārīti virsū, stīgas caur korpusam iet. Ja, trīs pozīcijas slēdzes, un galvenais, ka tie noņēmēji ir ļoti, ļoti klusi. Tiksim, rakstot studijā, kas spēlējot, ja, viņi ir nu, visklusākie. Salīdzinoši, kāds fons bija tagad tam Gibsonam, ka nāca, ja? Kāds te ir, ja, tiksim, tur pilnīgi. Ja, skaļums tas pats praktiski tur. Un tāds, nu tur var vēl meklēt vienkārši, es tik sapratu, es atceros, ka es klausījos Steve Vai, tur albumos jūt, kas spēlēts ar vahu, bet tur vēl kaut kas tāds īberīgs klāt ir, nu nevar izstāstīt ar vārdiem, ko es un teicu, sapratu, ka tur vienu lielu daļu no tā toņa veido tieši šis īpašais PC elektronikas, tā G sistēmas, tas vahs, ka viņš kaut kā tādu īpatnēju pieskaņu dod klāt. Šeit es tādu drusku vairāk tādu klasiskāku. To vaham centos tādu atrast, to skanējumu netik tādu, bet tur tādu var atrast. Saka, nu šobrīd arī skan tur overdrives tāds no turienes. Tāds. Nu, lūk. Jā, un forša opcija šeit ir vēl iekšā, par to procesoru runāju, ka ir tas boost, jebkurā brīdī kaut ko tev vajag palikt skaļāk, jā, tu spēles, laikā ir kaut kāds, teiksim, intensīvāks skaņdarbs. Jūti, kad vajag kaut ko mazliet vairāk, ja? Pedālīši, tur es saku, tur uzreiz lupa momentā pieslēdz vēl, tad tur gribas tādu vai šādu vai kaut kādu speciālu tur distoršanu vai kaut kādu tur mīļu tremolo vai kaut kādu phaser īpašu, kas varbūt tur nav iekšā vai tev tur kaut kādi parametri, ko tu tur nevari citur atrast, jā. Ja? Tādā ziņā, kad viņš tik labi komunicē un atļaujas kombinēties, ja es redzēju, tur citiem tur vasals lērums vēl pedāļiem stāv, jā. Ja? Es saku, man pilnīgi pietiek ar to, kas te ir. Patīk vienkāršība un klārums, lai tur nav jālauza galva spēles laikā.